Aleksandra Ostrovska-Luga ir par jaunu, izskatīgu un ļoti talantīgu cilvēku. Igors Glumovs pēkšņi vienā brīdī saprot, ka viņam tuvāko desmitu gadu laikā nav citu perspektīvu, kā vien stāvēt rindā un gaidīt savu kārtu. Gaidīt, lai dabūtu savam talantam atbilstošu darbu un vietu augstākajā sabiedrībā. Glumovs pieņem lēmumu blefot. Viņš sāk rakstīt slavas dziesmas un runas augstiem ierēdņiem, kuri no viņa pamazām kļūst atkarīgi. Patiešām, pilsētā Rīga, tu pazīsti daudz cilvēks, kas tiešām tā arī dzīvo. Rupi un zemieski glaimot ir viņa panākuma atslēga. Un pēc trījiem gadiem viņš jau ir jau labākā maizē, to tu var redzēt tīrus sejas. Jau tādi viņi paliek. Un tad jau ar laiku šī te kautrība atmetās un šī lišķība pazūda. Kā tev sākās? Kāpēc? Es domāju, ka tu esi garīgi nelīdzsvarotams slims. Un uz ko tu to pameto? Tā ir savas izturēšanās. Un tad jau var runāt ar cilvēku tā kā cilvēciskā valodā. Aptuveni tā tas ir. Bet, protams, cilvēciskā valoda, tā ir tā jaunā līmeņa cilvēciskā valoda, kurā tevi tā kā pieņem pēc tam. Ja būtu izdevīgi būt deputātam, tad viņš būtu deputāts. Ja izdevīgi būtu, es nezinu, bankas prezidentam, tad viņš ir bankas prezidents. Kas ir izdevīgi tenī brīdī? Kas ir vispareizākais? Jā? Nepēc tādiem vienkāršo ļaužu priekšstatiem. Jā? Man vajag daudz naudas, un tad es būšu vai nu labs, vai nu varens, vai nu vēl kaut kāds. Viņš ļoti skaidri zina, kurā vietā ir jābūt, lai dabūtu to visus labumus. Kam mums idejas? Kam gan nav šo ideju, bet vārdi? Frāzes, lūk, tas ir skaisti, tas ir svarīgi.